Sveicināt, dāmas un kungi, U15 dāpūtas Jorgas skinā spēlē. Šodien tie, kas vietāja sporta spēļu skolu BHC komandu. Spēles galvenie tiesi – Sīkī Čaman un Lajās Žējies. Thank you.
Prima periode, lega, due minute. Thank you.
Par Rubīnu 5 plus 20 minūtēm tiek noraidīts BHC komandas spēlētājs numur 9 Erdmans Hermanis Tomas.
Štiva Minota moraju biti, BHC komand stala na njemu 15, a to je iz Babra. Thank you.
Za Marko Sesić, numer 36, za BHC Toman, soba, uspravljata je numer 37. Gabriel Svetač. Thank you.
performance kolektivna sastava. Thank you.
drugi zliba minutom ovaj peka pekama spara taj šumor desni. Thank you.
Vārds BHC komandas labākais spēlētājs numurs 57. Daniels Reicāns! Thank you.
BHC, Tomá Kuzmanka, plus minus Pátel. Thank you.
Thank you.
Daniela Pejta, number 57. Thank you.
Kristons un sapaldošanas kastnieks kopā hokeja klubu prezidents Mihails Vasiljonovs. Lūdzam dostāties jūsu apbalvošanu. Trešo vietu U15 grupā būs BHC Valmieras hokeja klubu skolā.